brīdi, kur laidīsim. Ai, uz Džerča! Uz Rīgu! Un tad tas tēvs vai kurš vai kaimiņš stāv? Man to televizoru vai? Nu, kā filmēt? Tikai ir uzrakstījis, ka svērtu gājiens telefons ir atgādīt. Irši! Tu pīda darīt! Paskatīsimies uz Jāneka seju no rīta. Kā jūties? Cik no aizpumpis esmu? Jā. Mazliet. Kāds mums plāns? Kāds mums plāns? Mums plāns ir tik tagad līdz... Aiz ko lai bija? Uz Rīgu. Desi teica puru ciemā. Puru ciemā, jā, es tūlītās tev pateikšu. Tur mēs pārģerbsimies. Paņemsim kā rogus cilvēkus. Lietus mēteļus, cerams, ka nē. O, jā. Es par to arī iedomājos, ka vajadzētu... Irdē. Jā, tad labi. Dosimies gājienā. Lauķi iebrauc pilsētā. Mēs pa ceļam redzējām daudz šitos te dejotājus, kas stāvēja. Vajadzēja paķert. Viņiem šodien labi uz Rīgu tik galvenais tautstarpu uzbrūk. Pavicī ne tikai vainadziņa. Es īsāk sakāt, braucam tur, kur Jēkabals novads ir apļitinājies. Uz kuru ciemu kaut kur. Vienmēr dziesma ir Big City Life. Labi, ka man savs privātais šoferis ir. Labdien! Reku savēji atbraukuši. Kad ir tāpat maksā? Šādā skoliņā Jēkabpils novads dzīvo. Labdien! Labdien! Hello! Sākam fočēt. Šito vakarā noteikti izmantos. Tā kā, es paņēmu gaidu speciāli, tas ir vēl visajam gadījumam. Tieši tā. Kāds izlaiž gaisa. Izrādās, ka Jēkabpils novads ir divās skolās. Es esmu pie dejotājā. Tā kā pie dziedātājiem visiem pārējiem es laikam netikšu, bet es ceru, ka es viņu satikšu gājienā. Un izskatās, ka tā kā man nav mēdīju akreditācijas, es netikšu uz atvēršanas koncertu ar fočīti. Biļete man ir, bet ja es netieku ar fočīti, tad es nezinu, vai es tur iešu un ko es būtu forši paskatīties, bet iespējams, mēs ar Jāni brauksim mājās. Sveicināti. Kā tu? Es tevi intervēšu, kā tu jūties pirms? Es jūtos vienkārši fantastiski. Ja mums to līdz dos ēst, tas jau galvenais. Galvenais dziesētājs, ka ēst un dzert. Tad jau var darīt visu pārējo. Nu, protams, ir vēl citas vakara aktivitātes, bet tas ir vakarā. Rīmas pārījuši, tagad var iet ģērbties. Man ir normāls vikses. Kuras no visām pārāk? Vajag labi, ka ir ekrāns, var paskatīties, kā izskatos. Nu? Es no iepriekšējā gada. Man vēl šitā soma jāpēlēt. Nu, to tu varēsi, jā, aizmugurē pieliks, viss būs forši. Tevi... Skaistīs? Nu, brīnišķīgi, brīnišķīgi. Vai kur ar visu nosaukumu. Nu, ko es te sādīgu? Viņš ir līdzīgs. Brāčiņu. Bet es smukāks, vai ne? Jā. Arī es rožu. Vienam jābūt smukam, vienam gudrākam. Arī. Nu, kā jūties? Ļoti labi. Jūtu pieberziens ar to karoga nešanu mūsu. Kāpēc? Nu, tā, ka zini, cik garš pasākums ir. Nu, neko darīt. Es tevi nofičēšu, es mums tev būs bildi. Jā, iet. Mums pat sāva paša policijas mašīna. Jaunieši pieliek soli, ja? Kurā vietu tu jāstāk? Tu tagad pakāpies atpakaļ, pakāpies atpakaļ. Mau! Peirāki man ir līdzi. Ko tu zini, kāds blakus kolektīvs iet? Es pat pasmaidu. Ko vēl viens fotogrāfs un arī Kaspars. Sūliet pretī. Vai kādus pazīstamas cilvēkus var satikt. Čau, čau! Pamājam! Beidzot, esam tikuši līdz... Čau! Čau! Čau, reku pazīstam cilvēku. Arī pāmāti, jā, tu būs video. Jūs arī visi šeit. Čau! Veiksmi darbā! Pārējā visi.
Čau! Sveiciens svētkos! Paldies jums arī! Pēc, ko mēs te satikām, beidzot atradām savējos! Beidzot arī mūsu gājiens sāksies tūlītās, bet tā lietas sāka līt. Viss pēc plāna. Bija jāsākties vienos 15, tad tagad ir 3 pāri. Tad vēl tiksim līdz brīvības pieminekli. Mūsu gājiens nopačēja abās vietās Jēkabpils novadu satiku Lāsmu. Redzējāt tikko viņa ir Jēkabpils novada galvenā fotogrāfa šogad. Es tik tā piekāpu uz gājienu. Un tagad laižam atpakaļ uz autobusu, brauksim uz skolu. Bija forši. Vai jā, nekādi komentāri jums par gājienu? Ļoti labi. Nav ko komentēt pilnīgi. Viss ir sauss, jau gandrīz esmu labs. Bet tagad Jēkabpils novads gāja, nebija tik traki ar lietu nemus. Jā, tieši tas bija. Vistrakākais ir, ka lietu ir jāstāv. Ja tu biji pa viņu ir labā. Visur ņem līdzi kartiņas. Jā. Atpakaļ skolā. Nē, nu jā, labi pateikt, nu labi. Koordinātors. Lēnām bildes to. Nu jā, pārēc vēju garām. Tāks, mēs esam te palikuši vienīgie gandrīz. Tagad varam uzdzīvot visu alkoholu izdzert. Vot jā. Kura nav, jo dejotāji tikai ūdeni lieta. Sanesti. Bildes man gandrīz uz beigām iet. Brauksim uz koncertu. Nu varam braukt uz to pusi redzēt, kas tur notiks vispār. Labi, paskatīsimies. Esam nostāvējuši pusdienu stāvvietā bez soda par laiku. Mali ir viskārt. Braucam. Lai jums forša tā teikt nedēļa, jā, mēs laižam. Iespējams, ka varbūt tomēr aiziesim līdz koncertam, jā. Jāniks atrada vienu stāvvietu, tu tās aizgāju noskaidrot, ja mēs te varam stāvēt. Tad jau mēs varbūt aiziesim vēl. Ja nebūs ventie kilometri pēc šī garā šodienas gājiena, jā. Bet jā, bija forša, paldies visiem, kas skatījās un piedalījās pie forša gājiena, foršas emocijas. Bija prieks būt kopā ar Jēkabpils novadu un safačēt viņiem daudz skaistu bilžu, kuras drīzumā varēsiet jau redzēt manās lapās un arī leipladēt un ielikt paši savā profilā. Tā tad neliels uzdeicinās tomēr konceptu. Jā, es atradu parkingu pa sākarīgu cenu. Tikai bišķi jāpaiet. Mazliet. Jā. Mazliet. Atpakaļ ceļā jāiegriežas būs. Tikai es zelu, ka viņš vēl nav atvērts, ne? Laikam nav vaļā, jā. Tā arī ir Hesburgers, ja gadījumā Burger Kings nestrādā. Ja gadījumā nav nevienam bolta, tad var poļiču aizvest. Tagad vēl jācer, ka tikšu GoPro iekšā. Stop, stovā. Ja nevarēsim iet atpakaļ ar trīnīti, tad būs viss tērējis par stāvu vietu. Oh my God.
paspaidu, kad uzmanām video. Es ar visiem pa... Jāniku laižam prom, busulis sāka dziedāt. Nu nē, vienkārši gribam paspēt uz maķīt un laikam lietas nāk. Nu ko, laižam, un kāda Porsche frizūra pēc lietas. Ja mums vēl taču līdz Jēkabpilī jātiek un vēl bildes jāieliek laicīgi. Tāpēc mēs busuli neklausījāmies. Mēs tikko redzējām vienu mašīnu, kuru sākam vēl par Opeli. Domāju, es savros Mercedes vēl kāds. Mēs izdomājam jaunu marku, viņš ir Merpelis. Beidzot tikām līdz best restorā never. Viršos iebraukst. Mūsu plāns ir izdarīts un diena iet uz otru pusi, bet diena ir bijusi emocijām bagāta un forša. Pat lietas bija vairāk. Jā, bija ļoti labi izdarīts. Jā. Mazliet noskalojam asaras. Putekļus. Putekļus, jā. Vai lēnām laižam uz māju pusi. Un bildes arī jau beidzot paveiktas ir eksportējās, tā kā drīz varēs uplodot. Tad es pieļauju domu, ka jūs šito logu skatīsieties, visi jau būs pilns internets ar viņu. Bet nu sanāca man no 1800 nopečādajām 500 kapeikām mēs apstrādājām. Kā jāizsūta visiem un linkā varēs, tie, kas grib savas bildes redzēt, tad linkā varēsiet lejuplādēt. Mēs esam pusceļā. Tas nozīmē, ka drīz vlogs beigsies. Tā kā. Paldies, ka skatījāties, gan jau, ka tiksimies nākošais.